Tā. Nākošā spīkera mums ir Nobauskas. Pēkšana ar tā ir jauka meitene, sporta zinātņu bakalaurs, kvalifikācija, vecākais fitnesa treneris, nutricioloģijas speciāliste. Un viņa stāstīs, viņai ir arī milzīga pieredze, viņa stāstīs, viņa tēma būs veselīgs sports, bez nutrientiem nav iespējams. Tā kā izskaidrot, ko ar to biju domājusi par savu ceļu. Nu, varbūt tās, es sākšu ar to, kad es vienkārši pastāstīšu, kā varbūt darīt nevajag, jo man ir brīnišķīga pieredze. Diemžēl vai par laimi. Brīnišķīga pieredze tajā, kā darīt nevajag, kā es esmu izdarījusi un kā es esmu sapratusi, kā ir jādara. Tātad. Tātad, tas ir 2015. Gads. Es tur vēl esmu tāda diezgan tikko nesen pabeigusi akadēmiju. Un man pieredze tajā, kad es piedalījos Latvijas fitnesa federācijas rīkotajā projektā, kur tevi 10 nedēļu laikā sagatavo sacensībām. Izklausās baigi forši. Šajās 10 nedēļās es nometu 12-13 kg. Tad man likās, ka es esmu baigi foršā. Kad arī tik forši, kad man tā sanāca. Te var redzēt arī atšķirību. Pirms sacensībām, kā es sāku un kā es izgāju skatuvs. Nu, patiesībā no malas izstāst baigi forši, ka viss ir kārtībā, viss ir ļoti skaisti. Bet, patiesībā tā nav. Jo, ja mēs runājam par profesionālo sportu un sacensību sportu, tad tur no veselības nav vispār ne miņas. Tātad, ko es šo 10 nedēļu laikā izdarīju? Es varbūt varu pastāstīt, kas man bija pēc sacensībām. Pēc sacensībām man sāka ļoti krist mati, sāka drupt zobi, pazuda cikls. Ceļi sāka sāpēt jau kaut kur vidū sagatavošanās posmā. Nu tā, ka pēc katra treniņa ir pilnīgi karsts un liekas, ka nezinu, ko darīt, bet tas jau neapturē. Galvenais jau ir mērķis un dragāt un sasniegt. Tā kā jā, kas man vēl bija tāds? Vārdu sakot, bezmiegs. Vārdu sakot, es nobrucināju savu imunsistēmu šīm 10 nedēļām. Man nervu sistēma bija pārslodzē, jo tu esi visu laiku bezmiegā, tu esi lielā slodzē, tu trenējies 6 reizes nedēļā, 2 reizes dienā. Tā, ka tev treniņi pa dienu aizņem kāds 4-5 stundas. Tev... Jā. Aizmirši, kas tev... Jā, nervu sistēma. Plus tam visam... pārslogot nierāk, nu to es tagad jau zinu, protams, ar gadiem. Jo, pēc sacensībām, kas vēl bija ļoti pamanāms, ja to 10 nedēļu laikā es zaudēju tos 12 kg, tad pēc sacensībām nākamajā nedēļā 9 bija atpakaļ. Nu tā, ka tev visas rokas, seja, viss ir nu tā piepams, ka tu... Nezinu, kur likties vienkārši. Un tu nesaproti, kas notiek, jo neviens jau to nestāstīja, ka tā būs. Un tagad es to saprotu, tā bija pārslogota niera un akna, jo pirms sacensību periodā ir ļoti strikta obaltumvielu diēta. Tev ir no stogļa hidrāti, tev ir no stauki. Tu, vārdu sakot, dzīvo uz tādu sauiņu rīsiem pa dienu, olu baltumiem, gurķiem un viss tas filēju. Bet, nu, tad tas bija, likās baigi forši. Un, jā, un obaltumu vielu diezgan dot par nieru arī. Tagad es to saprotu, ka tās lielās tūskas un tas lielais svars bija no nieras pa lielam. Kas vēl? Pārslogot sirds un asinsvads sistēmu, jo...
tādā režīmā trenējoties organisms ir saskāpis, asins ir biezas. Un tiek traucēt viss asins rita. Nu, man paveicās, bet vispār tā var iedzīvoties trombos, infarktos un insultos un vēl vis kaut kur. Es teiktu tās to ļaunāko gadījumu. Bet ja mēs paskatāmies, kas notiek pasaulē, ja kāds seko līdzi portāliem, mēs vien vairāk un vairāk mirst jauni bodybuilderi, fitnessisti. Pēkšņi 30-40 gados nezinu no kā. Nu, tad es varu pateikt, ka te ir tas variants, kad cilvēks ir pārskāpināts un ir biezas asins, jo ko bodybuilderi un fitnessisti parasti 2-3 dienas pirms sacensībām dar, viņi vispār izslēdz ūdeni. Un cilvēki, kas te lielākā daļa dzer ūdeni, es domāju, ka visi tik, cik vajag, tad, nu, iedomājamies, kas tur tajā organismā notiek, tur viss ir satrakojies. Tā nākamais, kas tur vēl bija, jā, hormonālie traucējumi, tas attiecās uz to cikla pazušanu un matu izkrišanu un zobu drupšanu. Saistaudu sistēma nebija pietiekami sakārtota, tāpēc arī uzkārās ceļa. Tā kā jā. Un visam tam es gāju cauri. 2 gadus ar visiem tiem simptomiem mocījos. Hormonālo sistēmu, protams, sakārtot nav tik vienkārši. Un es ar visu to mocījos 2 gadus. Līdz tieši īstajā brīdī es satiku vēl Gorvinetu. Mēs gājām visu pēc koncepcijas. Un sajūtot, ka projekts strādā, produkts strādā, es izdomāju, ka es laikam tā kā gribu vēlreiz mēģināt. Nu, visu to pašu, iet visām tam 10 nedēļām cauri, tikai mazliet gudrāk. Nu, tur varbūt nostrādāja arī tā man tā pirmā neticība, varbūt, no jā, kā tu man tā tagad tur grib kaut ko izmērēt un tā, un pārdot un... Bet pēc nedēļas es sapratu, ka produkts strādā, es sapratu, ka man ir jāturpina. Un tad nāca klajā tā doma, ka jā, es gribu vēlreiz tā kā piedalīties, vēlreiz tā kā startēt. Un jā, tad prasīju vēl gaidu vienu visus padomus, ko un kā. Protams, mēs tīrījāmies, mēs tieši pirms sākuma, šo 10 nedēļu sākuma, es izgāju Kolovādu. Un tas bija ar domu tā, lai šis posms, kad es, vistrākākais posms, kad ir šie treniņi, visintensīvākie, kad es esmu šūnu barošanas posmā. Nu, un tā sanāca, es domāju, ka var likt nākamo, kad 18. Gadā es startēju vēlreiz. Jāsaka, ka tie bija pilnīgi 2 dažādi projekti, 2 dažādi cilvēki. Būtu akšams. Jā, tie bija 2 dažādi cilvēki. Es domāju, ka pēc bildē, pēc sejas. Un, nu jā, mazliet tur ir, tur riņķi zem acīm, tas arī ir bišķiņu uz aknu, bet vēl ko es aizmirstu pateikt, visu to laiku tu esi diezgan stūps. Nu tā, ka stūps. Tu visu laiku kaut ko stūpu dari, tu visu laiku kaut ko aizmirsti, tu nevari sakoncentrēties, jo ir noņemti tauki un ogarhidrāti, kas ir vajadzīgi smadzenēm. Un tad tu visu to laiku esi tāds, nu nekāds. Un tad otrajās sacensībās bija tā, ka no visiem šiem briesmīgajiem simptomiem, kas bija, man mazliet pēc sacensībām padrupa zobi. Nu tā, ka mazliet, bet tur mēs ātri tikām galā. Stūpums palika arī, jo tur mums neko nevar darīt, jo tā auka nomikstrāt nav. Bet visā visumā, jā, te man nesanāca tik daudz nomest, bet tāpēc, ka man bija vairāk prāta un sapratu, ka veselība nebūs tā, kā es iepriekš darīju. Bet visā visumā, jā, tāds ir mans stāsts par to un pierādījums tam, ka bez nutrientiem veselīgs sports nav iespējams. Es runāju tieši par veselīgs,
Un te neiet runa tikai par sportistiem, kas piedalās sacensībās, bet es esmu diezgan labi redzējusi, kā zālē vienkārši īpaši meitenes. Piedodiet, bet jā. Var sevi tā nodzīt un novest, kad turpat sacensības nevajag. Vienkārši, nu, iedomājoties, ka man tagad vajag tādu ciparu, var sev, nu, diezgan pāri izdarīt. Tāpēc iesaku visiem sportu gudri un saprast, ko mēs darām. Un vēl visam šim man bija viens lielisks bonus pēc kolavadas. Šādi pleķi man uz rokas nu, periodiski no pamatskolas laikiem uzmetās. Vieni saka, ka tas ir kaut kāds kā ķēdes, vieni saka, ka tad es mācījos pa manikīru, ka tas ir no ķīmijām, vieni saka, ka tas ir vēl no kaut kā. Un. Jā, un šis ir rezultāts pēc kolavadas iziešanas. Un jāsaka, ka jau trešo gadu nekas nav atgriezies. Nu, bija viena situācija, kad bija ļoti liels stresis, uztaisīja avāriju. Tad es sapratu, ka man uz stresa pamata iznāca, bet tā bija vienīgā reize pa visiem šiem 3 gadiem. Tā kā tāds ir mans stāsts. Paldies! Satikām, un viņa teica, ak, Dievs, cik labi, ka es jūs satiku, jā, kur Velga. Jā, mēs ar Velgu aizraucām uz balsku, un viņa teica, ak, Dievs, cik labi, ka es jūs satiku. Tāpēc, ka es tikko dzirdēju, kad es vispār nedrīkstu trenēt cilvēkus, ja es nezinu nutricioloģiju. Pareizi. Un mēs bijām tik laimīgas, ka saprotošas acis, gudrs, nu, advancēts cilvēks šajā jomā. To atzīst un ir dzirdējis jau no citiem avotiem. Tas. Varēju papildināt to, ko es gribēju teikt, bet aizmirsu. Jā, ko es gribēju teikt, kad šobrīd fitness kā tāds iet jau citā līmenī. Diemžēl pie mums Latvijā, es domāju, tas būs neātrāk par 5 gadiem, bet visur citur, ja pastās Krievijā, Amerikā, ir ideāli, ja treneris ir treneris, nutriciologs un fizioterapeits. Jā, fizioterapeits vienā personā. Jo fitness šobrīd iet vairāk uz medicīnas pusi. Par to nevis tikai to ķermenisko kultu skaisto, jo tur jāsaprot, ka veselība tajā nav, bet tas ir skaisti. Es noteikti kaut kad vēl to izdarīšu. bet jā, fitness vairāk iet uz medicīnu un veselīgu sportu. Tas bija tas, ko es gribēju piebilst. Uz medicīnu kādā nozīmē? Tādā nozīmē, kā mēs strādājam uz dabas vielām, jo medicīna šobrīd mums nav pa dabu. Jā. Tad viņai no ķīmijas pāriet uz dabu. Jā, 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 jā. Jo visur visi tādi spēcīgie treneri un pasniedzēji, kas brauc, piemēram, vadīt seminārus treneriem, nu, tur neviens seminārs bez nutricioloģijas vairs nav. Tur visur iet vesela mugura, tas un tas un tas. Antiedži fitness, tas un tas un tas. Fitness senioriem, tas un tas un tas. Ar piebildi, ka jābūt ir tikai dabīgam.